Re, viss ēters ir te! Portālā Mana balss LV sākt pārakstu vākšana par Jaundabultu kāpu meža saglabāšanu iedzīvotāju pastaigām. Interesi par tā privatizāciju izrādījis kāds uzņēmējs, kurš pagājušajā gadā savā īpašumā iegādājies netālu esošo kādreizējo viesnīcu un palīgēkas, kas atrodas iedzīvotāju iecienītajās pastaigu vietās. Šis priežu mešs Jaundabultos pavisam pārdesmit metrus no jūras pašreiz ir iecienīta pastaigu vieta vietējiem, bet iespējams, ka drīzumā šeit varētu būt būvlaukums. Ko darīt ar šo mežu? Jūrmalas doma lems 27. Janvārī. Pašreiz jūrmalnieku iecienītā pastaigu vieta ir valstī piedaroša kāpa ar priežu mežu, kas reiz bijis sanatorijas Rīgas līdzes atpūtas parks. Pagājušajā gadā veco sanatoriju, kas atrodas citā zemes gabalā, kā arī caurlēdz ēku un nojumu iegādājies uzņēmums EM Investments. Grozījumu meža likumā pavēruši iespēju iegūt īpašumā arī 36 tūkstošus kvadrātmetru lielo mežu, par ko saštuši ir apkaimes iedzīvotāji. Dzirdējis kaut ko esmu, bet neko sīkāk nezinā. Ko jūs sakiet, vajag te to mežu atstāt? Protams, ka vajag. Tā jau šeit ir tiešanī posmā tā zaļā zona maza un, protams. Nu, što ja domāju, kanešna niet. Ko es domāju? Nu, protams, ka nē. Te viss cilvēks staigā. Šis gabals ir mūsu galvenā pastaigu vieta. Valsts aktīvu pārvaldītājs posesor RTV ziņām stāsta, ka Lūdzes Jūrmalas domē pateikt plānoto zemes lietošanas mērķi, jo par to interesējies jaunais būvju īpašnieks. Šis zemes gabals jau ir sen nodots privatizācijai, bet visus šos gadus ir pastāvējuši ierobežojumi sakarā ar to, ka meža likums nepieļāva privatizāciju un atsavināšanu zemes gabaliem, kuru sastāvā esošais mežs pārsniedz 0,12 hektārus pilsētās un 0,5 hektārus laukos. Šim zemes gabalam ir mainījies īpašnieks, un īpašnieks ir izrādījis vēlmi nomāt un arī turpināt privatizācijas procesu šim zemes gabalam. Jūrmalas aizsardzības biedrība satrauc, ka nākamais solis varētu būt zonējuma maiņa teritoriālajā plānojumā. Tādējādi Jūrmalai atņemot neskaitāmas simtgadīgas spriedzes un samazinot iespēju elpot svaigo gaisu. Tāpēc portālā Mana balss LV uzsākta parakstu vākšana par to, ka kāpa jāpatur iedzīvotāju pastaigām. No es šaubos, vai viņam ir doma taisīt parku priekš iedzīvotājiem un tā tālāk. Ja? Nu, protams, viņi domās, kā to izmantot. Ja? Viņi jebkurā brīdī var prasīt, teiksim, nu, nodot apbūvēt to zemes gabalu. Ja? Nu, mums ir izcils piemērs, ir Bulduros blakus Kargina kunga villa. Ja? Sazināties ar būvju īpašnieku RTV neizdevās, bet Jūrmalas domas īpašuma pārvaldē skaidro, ka bažām nesot pamata. Arī teritorijas plānojuma grozījumi tiek virzīti izvērtēšanai gan komitejās, gan domas sēdēs, bet šajā teritorijā nav plānots mainīt šo zonējumu. Aizsardzības biedrība valsts aktīvu pārvaldītāju rosinājusi zemes gabalu nodot pašvaldības īpašumā. Tādējādi tā būtu gandrīz vai garantija, ka priedēm apaugusī kāpa arī turpmāk paliks atpūtas zona iedzīvotājiem. Vai domi pārņems uzņēmēju iekāroto zemes gabalu, deputāti lems pēc nepilnām trīs nedēļām. Sandra Lietāna, Andris Pāns, RTV.